Vilnis Bulavs, mākslinieks, sirdī, dvēselē un arī pēc papīriem. Bērnības nostaļģijas iespaidā jau vairākus gadus atkal ir liepainieks, jo te jūtas vislabāk, jo te nav sasmukušu gaisa, viens otram nekāp uz kājām pārpildītā trolejbusā, jo visur, kur nepieciešams, var nokļūt kājām vai vēja nests. Nav no tiem, kas nomāk tā garastāvoklī spēj kaut ko izdarīt, tāpēc vislabprātāk glazno ziedus un ikdienā domā tikai par gaišām noskaņām. Cilvēks, kuram sagādā prieku pats dāvāšanas process un sajūta, ka kādai dvēselītei viņa gleznotajos ziedos varoties kļūst gaišāk un priecīgāk ap sirdi. Vilnis Bulavs. Lūdzu pretendentus kājās visus trīs. Vārds pilsētas galvai. Gada liepājnieks 2007 nominācijā mecenātisms, mākslinieks Vilnis Bulavs. Šeit savu māksliniecisko parakstu lūdzu. Paldies. Nu, un dažas pateicības vārdu. Paldies, dargie liepainieki. Patīkam, protams, saņemt atzinību, jebkuru vairāk vai mazāk pelnīt. Es gan no salīdzinošu teicu, ka ļoti konkrēta nominācija. Man liekas, ka šī varētu būt patiesībā viss subjektīvākā. Tur gan bija klāt vēl minēts latviešu it kā variantā labdarība. Jā, nu šai gadījumā es drīzāk tā kā pie tās labdarības piederētos. Jo es iekļūšu šajā nominācijā pateicoties dalībai vienā labdarības akcijā, ko rīkoja mūsu pedagoģijas augstskolas studenti. Un, nu, vienīgais, kas bija, es atsaucos uzaicinājumam līdzīgi kā apmēram 20 citu Liepājas radošu cilvēku mākslinieku. Tā kā, nu, vienīga atšķirība ar to, ka man darba varbūt izpelnījās nedaudz lielāku ievērību konkrētā pasākumā. Bet man liels prieks patiesībā ir par tiem jaunajiem cilvēkiem, kas organizēja un īstenoja šo labdarības izsoli. Un tas tiešām iedvesmo un ieš cerības, ka mūsu tādā tomēr caurmērā merkantilajā sabiedrībā jaunā paaudze pievēršās arī tādām lietām, kas nav saistītas tīra kaut kādām racionālām, finansiālām lietām. Un tas tiešām priecē. Lūk, mazliet amizanti, ka es iekļūs nominācijā līdzās Zahārīnu un Kirchneru kungam, ar kuriem jau, nu, teiksim, finansiālo iespēju ziņā es, nu, pilnīgi esam nesamērojami atšķirīgās svaru kategorijās, bet neskatoties uz to, es neskatoties, tā kā es kļūstu par gadu labdari. Tā kā, nu, tas pierāda to, ka... Tas pierāda laikam to, ka tikai, nu, naudas daudzums nevienmēr izšķirošais, bet, nu, svarīgi ir, kā mēs visi zinām, attieksmi. Nu, cik, nu, kurš mēs sirdī esam patiesi labdarīgi, nu, to viens Dievs redz. Bet, nu, paldies jums. Paldies Vilnim Bulavam. Lai jums veicas.